Labrīt, dāmas un kungi, ēterā raidījums attīstības kods. Šī gada jūlija mēnesī uzņēmums Spilva nāca klajā ar jaunumiem, kas vēl vairāk palielinās kompānijas produkcijas cienītāju skaitu. Uzņēmums ir investējis majonēzes stāvpaku līnijas izbūvē. Jaunumi šoreiz ir saistīti vairāk ar jaunu inovatīvu iepakojumu, kas ir ļoti ērts un funkcionāls un ērti lietojams. Iepakojums jaunais ir paredzēts majonēzēm un arī mērcēm, jeb dresingiem. Produkcijas ražošana jaunajā iepakojumā kļuva iespējama pateicoties stāvpaku līnijas izbūvei. Projekta galvenais uzdevums – radīt pircējiem ērtu produktu funkcionālā iepakojumā, kas ļauj majonēzi atvērtā veidā ilgāk uzglabāt un ērtāk lietot ikdienā. Jaunā iekārta iegādāta un uzstādīta sadarbībā ar Latvijas Investīciju un attīstības aģentūru projekta augstas pievienotās vērtības tehnoloģija ieviešana SIA Spilva ražotnē ietvaros. Jaunā uzstādītā iekārta ir ļoti ražīga, tā spēj ražot no 40 līdz 50 paciņām minūtē. Iepakojums arī tiek veidots ļoti hermētisks, tātad nav nekāda iespēja, ka iepakojumam paliek iekšā gaiss vai viņš kļūst nehermētisks. Jauno iepakojumu atšķirībā no iepriekšējā polietilēna maisiņā var vairāk kārtīgi atvērt un aizvērt, uzglabāt ērti ledusskapī, tāpat arī ļoti ērti likt uz galda un lietot kā piedevu dažādiem gaļas un dārzeņu ēdieniem. Pateicoties jaunajai iekārtai, Spilva ir ieviesusi ne tikai jaunu iepakojumu veidu, stāvpakas, bet arī jaunu iepakojumu materiālu ar 3 aizsargslāņiem, kas pasargā no gaisa un saules staru ietekmes un nodrošina ilgāku produkta derīguma termiņu. Produktiem arī līdz ar jaunā iepakojuma ieviešanu ir pagarinājies derīguma termiņš no 3 mēnešiem, kā tas bija polietilēna maisiņos, līdz 4 mēnešiem stāvpakās. Šobrīd patērētājiem piedāvājam 4 veidu majonēzes – brokastu, baraviku, Provances un Rossola. Kopumā ir paredzēts 2 veidu iepakojums, 250 ml un 400 ml iepakojums. Un septembrī tātad esam plānojuši uzsākt mērču jeb dresingu ražošanu stāvpaku iepakojumā. Jaunā stāvpaku līnija ievērojami palielina majonēzes eksporta potenciālu. Šī gada sākumā esam uzsākuši majonēzes ražošanu Čehijas tirgumu. Tad ražojam majonēzi stikla burkās, ražojam 4 veidu dažādas majonēzes. Un tātad šis projekts ir veiksmīgi attīstījies sākot no šī gada februāra. Katru mēnesi ražojam majonēzi Čehijai. Kompānija Spilva šī gada 4 mēnešos Čehijas tirgumu jau piegādājusi vairākus 100 tonnu majonēzes. Gada laikā īstenot arī citi investīciju projekti, tajā skaitā pasterizācijas tuneļa uzstādīšana, kas ļauj Spilvai ražot pilnīgi visas tomātu mērces bez konservantiem, kā arī būtiski palielina kompānijas Spilva bez konservantu produkcijas īpatsvaru kopējā piedāvājumā. Jūlija beigās notika vasaras nometne Latvijas un diasporas bērniem – Latvijas Elpa Masalacā 2015. Tajā tikās bērni no dažādām valstīm, lai piedalītos kultūras un sporta pasākumos, kā arī iepazīt latviešu kultūras bagātīgo vēsturi un neformālā vidē uzlabot valodas zināšanas. Nometnē piedalījās 51 bērns no 9 valstīm – Zviedrijas, Norvēģijas, Igaunijas, Īrijas, Luksemburgas, Beļģijas, Vācijas, Krievijas un Latvijas. Šogad šajā nometnē ir bērni vecumā no 7 līdz 13 gadiem. Bija plānotas un paredzētas vēl 2 nometnes, bet diemžēl SIP neuzskatīja par nepieciešamu viņus atbalstīt. Neizprotam iemeslu dēļ, jo pamatojums bija vairāk apšaubams. Un tādēļ ir tikai neliela daļa no visiem tiem bērniem, kuri mums katru gadu brauc uz nometnēm, bet vienalga mēs jūtamies lieliski. Nometnē piedalījies arī bērni, kas Latvijā nav vēl nereizi bijuši, un tādēļ šī viesošanās bija kā atklājums. Šogad tikai neliela daļa bērni, kuri ir dzimuši Latvijā, un līdz ar to viņi zina, ka te ir tā vieta, no kurienes viņi nākuši. Diemžēl liela daļa ir bērni, kas skatās, izrādās tāda ir mana tēvzeme, par kuru man ir stāstījis mamma, vecmāmiņa, tēts vai vectēvs. Pamatā mēs runājam latviski. Bērniem liekam kaut vai vienkāršos tekstos, vienkāršos vārdos sacīt latviski tiem, kas nemāga, bet lielākā daļa bērnu zina latviešu valodu, viņiem vienkārši ļoti lēni jārunā, lai viņi saprastu, un viņi spēr pirmos soļus pārvarot bailes runāt valodā, kuru viņi ir mācījušies, jo pamatā jau
mītnes vietās ne tikai vecāki mēģina, cik iespēja robežās mācīt valodu, bet arī latviešu valodas skoliņus. Un, teiksim, es varu atzīmēt kā izcilu Maskavā esošo pie vēstniecības latviešu skoliņu, kur bērni mums brīvi runā latviski. Sanktpēterburgā ļoti labi veic šis darbs. Ir bērni, kuri ir bijuši jau iepriekšējā gadā nometnē, un vecāki ir aicinājuši mācīt tālāk un kādus vairāk vārdus zināt. Viņi tiešām atcerās gadu laikā to, kur iemācījušies, un mēs runājam arvien vairāk un brīvāk latviešu valodā. Nometnē pavadītais laiks tika veltīts aktivitātēm, kultūra izglītībai un latviskai identitātei. Uzsvars tika likts uz mūziku, kultūru un tradīcijām, iepazīstot latviešu tautas ornamentus, nostiprinot latviešu valodas prasmes. Tāpat notika dažādas kopīgas ekskursijas, kā piemēram tika apmeklēts Mazsalacas rotaļu peļu muzejs, kura ekspozīciju veido aptuveni 1300 mazie dzīvnieciņi. Tur ļoti man viss patika, un es pati pelīti iztaisīju un tur noliku. Tas ir iespēja iepazīt Latviju vairāk. Man pašai. Es neesmu bijis nemaz Mazsalacas savā mūžā. Un bērniem no arī valodas ziņa un arī draudzības ziņa. Projektu īsteno biedrības Radošā apvienība Sapnīca, sadarbības platforma, reģionālā sabiedriskā organizācija Latviešu biedrība Sanktpēterburgā Daugava un Mazsalacas novada pašvaldība. Es priecājos par jebkuru, kas ir atbraucis uz Mazsalacu, jo aizbraucot mājās, es domāju, ka viņi paņem līdzi ļoti daudz pozitīvu emociju. Un, protams, mūsu lielais trumpis, jeb tas viss, kas, par ko mēs ļoti priecājamies un ar ko lepojamies, tā ir mūsu daba. Sasniegtais rezultāts nav mērāms nekādos ciparos, tas vienkārši ir grandios un liek projekta īstenotājiem kalt jaunus nākotnes plānus. Redzot to, ar kādu sajūsmu viņi dara visu un mācās un apgūst, un cik viņiem tas ir ļoti vajadzīgs, tā ir man cieši pārliecība, ka mūsu pienākums ir ļaut šiem bērniem atbraukt uz Latviju un redzēt vietu, kas viņiem ir tēvzeme. Es domāju, ka visvairāk palīdz mazsalacieši kā tādi, jo tik latviska vide, kāda ir Mazsalacā, nebūs atrodama ne Rīgā, ne Daugavpilī, nekādā citā lielajā pilsētā. Un Mazsalacas daba, es domāju, parāda tieši tēvzemes skaistumu. Diemžēl katru gadu situācija bērnu un jauniešu traumatismas ziņā paliek nemainīga. Tāpēc ļoti svarīgi mūsu jaunajai paaudzei atgādināt vēlreiz par drošības nosacījumiem, sadzīvē lietojot dabas gāzi. No dabas gāzes kā kurināmā resursa ir atkarīga gan dinamiska rūpniecības attīstība, gan arī komforta līmenis mūsu ikdienā. Runājot par pēdējo, mēs to nodrošinām ar vienu vienīgu gāzes plīts regulātoru pagriešanu, un varbūt šī vienkāršā manipulācija dažiem liek zaudēt modrību, kam sekas varbūt pat cilvēku upuri. Bērniem un jauniešiem ir jābūt bezrūpīgiem, bet arī bezrūpībai ir savas robežas un dabas gāzes lietošanai ir savi noteikumi. Ja jaunais cilvēks ir visus tos ievērojis, tad viņam arī jāzina, kā rīkoties, ja radušies apstākļi, kurus viņš nevar ietekmēt. Piemēram, ja viņš ir sajutis gāzes smaku dzīvoklī. Situācija ir skaidri redzams, ka noplūde ir piemēram no plīts vai no skaitītāja. Tad pirmais, ko vajadzētu izdarīt, ir noslēgt šo krānu. Līdz ar to arī pārtrauks dabasgāzes noplūde un varēs sagaidīt mierīgi avārijas dienesta meistarus. Vēl jāņem vērā to, ka nedrīkst lietot atklāt uguni, nedrīkst ieslēgt un arī nedrīkst izslēgt elektriskās ierīces, ja, jo tās var radīt dzirkstavu. Jāreitinās, ka kur slēpjas tā bīstamība dabasgāzes noplūdei. Ja notiek sprādziens, tad iespēja, ļoti liela iespēja pastāv, ka var sagrūt ne tikai dzīvoklis, bet arī visa māja. Protams, tiks bojāts īpašums un, protams, ka var arī iet bojā daudz cilvēku. Tieši tādēļ ir ļoti uzmanīgiem jābūt ar šīm lietām, un, piemēram, ja jūs jūtat kādreiz no kaimiņa dzīvokļa gāzes smaku, ir noteikti jāzvan Latvijas gāzei. Lai notiktu sprādziens, gāzes koncentrācijai gaisā jābūt tikai no 5 līdz 15%. Tad sprādzienu var izraisīt pat zvans pie durvīm, vai kādas citas elektroierīces ieslēgšana, vai arī vienkārši atklātas uguns lietošana. Tā ir eksplozija. Būtībā jebkuras gāzes eksplozija. Viņi ietver sevi vairākus šos patoloģiskos faktorus. Pirmkārt, tas ir karstums, pirmkārt, tie apkārt lidojoši priekšmeti, un reškārt, tā ir pati gāze. Šis sprādziens ir ļoti ātrs, un bieži vien cilvēki nespēja atstāt, paspēt acis pat ciet, kas ir savādāk, tiesim, kas ir liesma. Tātad pirmās noteikti cietīs acis, tas ir būtībā aklums.
Un skaidrs, ka tā ir trauma. Tas sprādiens ir tik liels, ka tas jaunieks lidos pret sienu, kaut kur pret kaut ko atsitīsies, tas būs traumas. Plēsošas traumas tās ir. Tās ir bieži vien arī tas spiediens tik liels, ka arī pārplīst, teiksim, plaušas. Nevarēs elpot būtībā. Un tās ir, nu, būtībā tas ir tā kā tāds granāts sprādziens. Lai tā nenotiktu, jāatceras, ka dabas gāzai nav smakas. Tai speciāli tiek pievienots odorants, un tas tiek darīts tādēļ, lai saprātīgais cilvēks sajūtot gāzes smaku, nekavējoties zvanītu gāzes dienestam, nevis mēģinātu pats labot gāzes plīti. Gāzes avārijas dienestā, lūdzu. Atceraties, ka zvans Latvijas gāzes avārijas dienestam ir bezmaksas, un neviens nekad jūs nenosodīs par šādu zvanu, taču pilnīgi iespējams, ka jūs izglābsiet daudzu cilvēku dzīvības. Pērnā gada dramatiskie notikumi ir likuši aizdomāties daudziem. Latvijas gāze nepārtraukti rūpējas par cilvēku un īpaši jauniešu izglītošanu. Pagājušajā gadā tapa arī filma Lai dzīvo bērni 2014, kuru noskatīties var ik viens datorā vai mobilajā telefonā, YouTube meklētājā ierakstot filmas nosaukumu. Šobrīd top šīs filmu sērijas nākamā epizode Lai dzīvo bērni 2015. Raidījumu turpinām ar praktiskām lietām. Ārsti brīdina, ka strauja āra darbu uzsākšana bieži ir saistīta ar savu spēju un laika apstākļu pārvērtēšanu. Galvenie ar sezonalitāti saistītie locītavu un muskuļu sāpju faktori ir mazkustīgāks dzīvesveids ziemā un pārslodze siltajos gadalaikos. Diezgan bieži katra aktivitāte sākas ar lielu spāru un vēlēšanos kaut ko darīt savas fiziskās formas un arī piemājas dārza skaistuma labā. Tomēr medicīnas darbinieki atgādina, ka muskuļu sāpes ir bieži sastopama parādība cilvēkiem jebkurā vecumā. Pievēršanās fiziskām aktivitātēm, dārza vai uzkopšanas darbiem, tiem, kas nav pieraduši pie fiziskas slodzes, beidzas ar stiprām muskuļu sāpēm nākamajā dienā. Muskuļu pārpūlē notiek vielmaiņas procesi, kuru rezultātā izdalās pienskābi. Un pienskābi var izraisīt tādu aseptisku iekaisumu. Ir vesela rinda medikamentu, kas samazina šīs sāpes. Vien no tādiem ir gan ziedes, gan gēli, kas satura speciālas vielas, tas ir ibuprofens un diklofenaks, kuri samazina šo iekaisīgos procesu. Gēlu priekšlocība ir tā, kad lietojot kā ziedi, mēs uzziežam uz to vietu, kas sāp pirmkārt, tātad viņš ir tuvu sāpīgajai vietai. Ātri, samērā ātri uzsūcās, ir vielas, kas veicina tā preparātu uzsūkšanos, un efekts iestājās jau, nu, teiksim, pusstundas laikā varbūt tā apmēram. Lai ārstnieciskais efekts saglabātos, zāles jāuzieš 3 reizes dienā. Ortofēna gēls 50 mg satur lielāko devu diklofenaka, kas nodrošina ātrāku un noturīgāko atsāpināšanas efektu. Lai sāpju dēļ nebūtu jāatsakās no iecerētā plāna, pirms uzsākiet strādāt vai sportot, iesildieties. Tāpat kontrolējiet slodzi un izvēlieties laika apstākļiem piemērotu apģērbu. Lai paveikt iecerētos darbus, mums visiem ir vajadzīga stipra sirds. Eiropas insulta dienas un pasaules hipertenzijas dienas ietvaros notika vairāki pasākumi, kuros apspried ar sirds veselību saistītas problēmas. Iedzīvotāji tika aicināti piedalīties informatīvā pasākumā, kas veltīts sirds un asinsvadu slimību riskiem. Īpašu uzmanību veltot vienam no izplatītākajiem sirds ritma traucējumiem – mirdz aritmijai. Taču visas šīs aktivitātes ir mēģinājums likt sabiedrībai laicīgi aizdomāties par savas sirds veselību, jo sākoties problēmām, daudzas lietas jau būs neatgriezeniskas. Sirds un asinsvadu saslimšanas viens no riska faktoriem noteikti ir šis liekais svars un paaugstināts holesterīna līmenis. Un fiziskā aktivitāte tad arī ir tā, kas spēj šo profilaksu veicināt, gan lai samazinātu svaru, gan arī lai kontrolētu holesterīna līmeni asinīs. Taču, ja jūs līdz šim nemaz neesat nodarbojies ar sportu, tad noteikti sākumā jāpievērš uzmanība slodzes dozēšanai. Piemēram, ja līdz šim garākais gabals, ko esat gājis kājām, ir no dzīvokļa līdz mašīnai, tad sākotnēji veltiet noteikti vairāk laika garām pastaigām, un tad jau var arī kāpināt slodzi. Un noteikti konsultējieties arī ar ģimenes ārstu. Sportisti, tie, kas aktīvi sporto, uzreiz organismā pieaug vajadzība pēc gan sirds
vitamīniem, gan pārējiem vitamīniem. Ja? Savukārt, vecumdienas, kad tā bioloģiski aktīvu vielu izstrāde organismā samazinās, arī pieaug vajadzība pēc papildus uzņemšanas. Un te ļoti labi der priekš, teiksim, gan sportistiem, gan vecākiem cilvēkiem ļoti labi noderēs produkts Valerons. Tās bioloģiski aktīvas vielas, kas ietilpst Valerons sastāvā, visai grūti sasniegt caur vienkāršu pārtiku. Ja? Satur Valerons gan vajadzīgās aminoskābes, otrām kārtām šeit ir dabīgie augu ekstrakti. Pirmām kārtām ķiploks, kurš ļoti labi mūs aizsargā, ginkgo biloba, kur uzlabo mūsu asins riti. Un arī, protams, visas dabīgās vielas, kuras es vēl neminēju, tā skaitā kvercetīns, rutīns, kurš stiprina asinsvadu sienas. Īpaši svarīgs, protams, šajā kompleksā ir vilkābeles ekstrakts, jo tieši vilkābeli ir tas augs, kas stiprina asinsvadu sieniņas, uzlabo sirds ritmu, bet neliek sirsniņai strādāt ne par ātru, ne par lēnu. Un otrs, kas ir klāt šam kompleksam, ir baldrijāna ekstrakts. Šis kompleks ir ļoti līdzsvarots un ļoti patīkams organismam. Es pieņemsim pats, kad sāku intensīvi sportot, jā, es jau tā jūtu, nē, vajag tomēr to Valeronu sāk lietot jau pašam principā, jā, un tāpēc pats katru dienu pa divām kapsulām katru rītu lietoju Valeronu, jo, nu, fiziskās slodzes man pietiekoši daudz. Dzīvosim veselīgu dzīvesveidu, domāsim par sevi un par savu nākotni. Tiksimies atkal pēc nedēļas.